Jēkabpilī atrastāja mirušajā lapsē laboratoriski apstiprināta putnu gripa. Un šis ir otrs šāda veida gadījums šogad. Iepriekš beigta lapsa ar putnu gripu konstatēta Daugavpilī. Tā atklājas pārtikas un veterinārais dienests. Ņemot vērā augsto saslimšanas rādītāju savvaļas putnu populācijā Latvijā, kā arī gadījumus, kad putnu gripa konstatēta zīdītājiem, dienests aicina mājdzīvnieku īpašniekus uzraudzīt savus mīloļus un nepieļaut to tuvošanos mirušiem savvaļas putniem. Saimniekiem ir jābūt atbildīgiem, viņiem ir jāievēro personīgā higiēna ikdienā, īpaši izejot pastaigās dabā, kas visi ir jāuzskata par potenciāli kontaminētu ar putnu gripas ierosinātāju, un jebkurā dzīvnieku saslimšanas gadījumā saimniekam ir jāvēršas pie veterinārā ārsta. Putnu gripa ir akūta, lipīga putnu infekcijas slimība, kas rada bojājumus dažādās orgānu sistēmās. Ar putnu gripu slimo vistas, pīles, zosis, tītari, paipals, pāvi, fazāni un strausi, retāk citas putnu sugas.